Re, viss ēters ir te! Apkuras sezona beidzas, bet satraukums par apkuras tarifiem ne. Tā no maija jauni tarifi spēkā Rēzeknē, kur nu par siltumu apgādi jāmaksā gandrīz 200 eiro par megavatstundu. Un tas ir augstākais vismaz šobrīd tarifs Latvijā. Un jau maijā rēķinos rēzekniešiem par karstu ūdeni būs jāmaksā 5 reizes vairāk nekā līdz šim. Tādēļ lielākajā daļā pilsētas atslēgta karstā ūdens piegāde. Vairāk mūsu kolēģi no Latgales. Lai arī apkures sezona Rēzeknē ir beigusies, atviegloti nopūsties pilsētas iedzīvotājiem būtu pāragri. Pieaugot siltumenerģijas tarifam te ir 5 reizes, no 42 līdz 198 eiro par megavatstundu, rēzekniešiem jārēķinās ar to, ka vasaras periodā karstā ūdens kubikmetrs izmaksās aptuveni 16 eiro, savukārt cirkulācija no 30 līdz 35 eiro. Kas nozīmē, ka daudziem iedzīvotājiem karstais ūdens kļūs par luksusa pakalpojumu. Es taisni nezinu, man tagad esmu šoka stāvpī. Man vīram insults tagad, es kaut kādi nevaru neko rešīt pateikt. Nu pateikt īsti, ka mūsu māja nav ūdens. Nu, kaut kādi jau mēģinu, esmu dzīvot vajag. Seniori vien esam pensijas mūsu 41. Gada dzimušiem, es ļoti mazas. Zaplēķim noieņas, nekā. Samaksāsim, bet nezinu, kā ar visu pārējo, ko ēdīsim. Jums ir boilers? Nē, un vēl man ir paralizēts vīrs. Mums klausies jautri. Sildīsim ūdeni spaiņos un kastroļos. Vienai atslēgt, to es pati varu atslēgt. Bet, tā teikt, par cirkulāciju vēl jāmaksā. Nu, nezinu, kas to var samaksāt. Bet jūs maksāsiet vai kaut kā? Nu, centīšos, lai nomazgāties, jā, citādi. Tautā rutīmā paugs. Es esmu pensionāre un maz nodrošināta. Tā kā man izredzu nekādu nav. Bet jūsu mājā būs karsts ūdens? Vai? Nebūs. Lai mazinātu maksājumu slogu iedzīvotājiem, pašvaldība pieņēma lēmumu līdz 1. oktobrim atslēgt karstā ūdens padevi pilsētas centrā, kur apkure tiek nodrošināta ar gāzi, saglabājot tā pieejamību pareizos pilsētas rajonos, kur apkure notiek ar škeldu, piedāvājot alternatīvo tarifu 96 eiro par megavatstundu bez pievienotās vērtības. Un iedzīvotāji vairākums tagad šobrīd, nu, apmēram 70% par to, lai iet pēc tāda, nu, saudzīgākā varianta, jo cilvēkiem nenāksies vismaz vasaras perioda terēt milzīgu naudu par, nu, saņemot tikai karstu ūdeni. Rēzeknes pilsētas galva uzsver, ka pašlaik Krievijas gāze ir vienīga alternatīva lētiem energoresursiem. Savukārt alternatīva Krievijas gāzei varētu būt vietējie resursi – Latvijā ražotā koksne, kas tiek izmantota škeldei. Taču valdība ir jāizdomā mehānisms, kā ietekmēt koksnes cenu kāpumu, kas jau ir pieaugušas 3 reizes. Viens no tādiem piedāvājumiem no Rēzeknes, ja gribat, ir, piemēram, valsts mežiem uzdot, izdalīt nu, mežu platības noteiktas pašvaldībām pēc vajadzībām. Ja? Un pašvaldības jau pasūta šo platību izstrādē nu, kompānijām privātiem, tur, nu, konkursa kārtība. Mēs šo gadu nu, noteikti neizdzīvosim bez Krievijas gazas, un tāpēc godīgi vajag par to pateikt. Pašlaik viens no galvenajiem pašvaldības mērķiem – nepieļaut siltumapgādes uzņēmuma Rēzeknes siltumtīkli bankrotu. Pauš Rēzeknes mērs uzsverot, ka valdībai jārot energoresursu problēmas risinājums pēc iespējas ātrāk. Svetlana Dudarenka, Andris Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.